Motocross un Folk Race satiekas mūsu Raceland trasē Bauskā 13. un 14. augustā. Vienā nedēļas nogalē uz starta labākie šo disciplīnu braucēji. Sēsdien Latvijas Autokrosa čempionāta sezonas 4. posms, bet svētdien Folk Race un Krosa komisijas kausa 5. posms. Jaudīgas sporta automašīnas un dinamiskas cīņas bagiju klasēs. Autosporta pasākums visai ģimenei. Tiekamies Bauskas pusē 13. un 14. augustā. Biļetes iepriekšpārdošanā Aula LV. Vairāk informācijas AX Latvija LV.